1949. gada Ženēvas konvencijas 51. panta pārkāpums ir Latvijas Republikas pilsonības piešķiršana kolonistiem. Latvijas Republikas pilsoņu un valsts īpašumu izpārdošana kolonistiem. Vispārējā cilvēktiesību deklarācija, starp citu, nosaka, ka okupācijas armijai jāizvācas no ieņemtās teritorijas, kā arī līdz ienācējiem, kuri nav tās valsts pilsoņi. Esiet sveicināt, cienītie rādiomērkuļu klausītāji un klausītājas. Kā katru otrdienas vakaru, atkal klāt otrdienas vakars, atkārtojums svētdienā, protams, no rīta un naktī. Mūsu rādiomērkuļu viļņos ēterā skanēs kārtējs raidījums Gaismas pils. Nu, šodien viesos man ir ar jauks vīrs, kuru jūs ļoti labi pazīst, pilsoņu kongresa delegāts Aivars Andersons. Es sveicināts, Aivar. Labvakar, tautieši, labvakar, Jurijā. Nu, tātad sāksim. Kādas šodien mums tēmas, ko tu gribi vēstīt mūsu tautiešiem, latviešiem, Latvijā vēl? Nu, man atšķirībā no Valda Steina, kā viņš tas stāst par mūsu stālo pagātni ļoti labi. Pagātni jāzina, un cilvēkiem jāzina, ka mums nav kaut kādi jauna tauta. Mūsu vēsture sniedz 12 tūkstoši garā pagātnē. Tas ir ko Valdis Steins, bet man šodien ir, es sākšu ar mazu pārdomu, kas saistīt varbūt ar šodienas dzīvi, ar šodienas Covid aferi, jā, netiešā veidā. Skatos, aug kļavas lapiņi šeit pagalmā, tievs kātiņš lapiņai, bet par to tievo kātiņu aiziet tāda informācija un tāda lapiņa izveidojas skaista. Atceros magonas sēkliņa, maza sēkliņa, bet kāds magonas stiebris izaug. Kāda informācija tajā sēkliņā iekļauta, kāda programma, kas to programmu diktē un izaug garš stiebris ar magoņu kodaliņu galā un daudz sita tur iekšā magoņu sēkliņas. Bija ķīmīda diktē. Jā, un tagad redzi, un tā visuma gudrība ir ielikt iekšā. Apskatieties uz mazo skudriņu, maza galviņa, arī izaugust no mazas guniņas. Un skudriņas sanāk visas kopā un uztais tādu skudru pūzni, ko cilvēkam smadzenes nav spējīgas pat iedomāties. Kā viņi to visu tik gudri var uztaisīt, ka lietas laikā viņi aiztais visu cietu, visu skudru pūzni un mierīgi pārlaiž lietas gāzes. Mazā skudriņa gudrāk par cilvēku tā, šajā jomā, pilnīgi noteikti. Jā. Lūk, tā ir tā visuma gudrība. Un tagad iedomājieties, ka jums pienāk tur viens māsiņa un ar šprici jums iegrūši kaut kādu šķidrumu iekšā. Kādu informāciju šis šķidrums nes? Tā nav vakcīna, jo tas ir vienkārši ķīmiski savienojums. Vakcīna tad, kā mēs agrāk zinām, obligāts vakcīnas bija, bet tās bija vakcīnas ar novājinātiem vīrusiem. Šobrīd šis vīrus nav nez atklāts, ne novājināts, šobrīd grūž iekšā ķīmija. Tad padomājiet, tagad tā šlirci, caur to šlirci, kāda tur ir komanda iedot, katrai tai šūniņai, kas tur šlircē ir, ja tam ķīmiskam elementam, un kas no tā var iznākt. Ja dabā viss mainās pa gadu laikiem, tad no šīs šlirces nav zināms, kādā laikā viņi un ar ko viņi iedarbosies uz cilvēku. Katrā ziņā šī nav vakcīna. Nu, tas ir tā garām ejot. Bet tagad runāsim par to, kas notiek pēdējos 30 gados, ka mums nav īstenot atmodas ideāli, nav īstenots un panākts, ka mums ir sava valsts, par ko lēma mūsu pirms 30 gadiem tautfrontieši, Latvijas nacionālā neatkarības kustība, lēma, ka mums jāatjauno savu valsti. Pilsoņu kongresu saorganizēja, 800 tūkstoši, vairāk 800 tūkstoši ievēlēja, bija pilsoņu reģistrējās un vēlēšanās piedalījās pārpa 705 tūkstošiem cilvēku. Korekti dokumenti tika izstrādāt. Visu to nomāca. Kas nomāca tautfrontes līderi? LNK arī nespēja attīstīties, jo var uzbrukt, bet tautas fronti vara pieļāva viņai darboties. Un kas no tā iznāca?
nu, iznāca tā, ka mums ir jauna valsts. Šobrīd ir lielas jukas tajā Facebook portālā, kādi gan tur nav priekšnikumi. Jaun, ka lūk, satversem nestrādā. Nu, es jau uzrakstīju savu komentāru, ne satversme nestrādā, bet šī vara nestrādā pēc satversmes. Šī vara nestrādā atbilstoši pirmam, otram, trešam, sestam punktam satversmē. Pamat likumā nestrādā viņi. Šī vara nav leģitīma atbilstoši. Maskas to saprot. Ir jau juristi, kas man to ir piekrituši, ka man ir taisnība, Aivar, bet mēs par to nerunāsim, jo tad mums jāzaudē darbiņš. Es jau to esam neskaitām reizes atgādinājis, gan arī gan pierakstot un tā. Tad ir tādi cilvēki, ka lūk, līdz šim neviens neko nav darījis. Nu tad jāatgādina, ka mēs jau no 91. Gada ir cilvēku grupa, neuzvarēti, nesalausti cilvēki, kas līdz šai dienai darbojās un izveidojuši biedrību neuzvarēto paaudžu kustība. Latju tautas neuzvarēto paaudžu kustība. Tāda ir un darbojās jau tāda kustība jau no 1991. Gada. Faktiski pat ātrāk. Tad, kad notikojas akts 4. Maija deklarācija, šī krāpnieciskā deklarācija, kas pārvietās 1991. Gada deklarācijā, kas tika labota un iznāca, ka mums ir otra republika. Toreiz gan žurnālisti sacēja lielu trauksmu, ka tas neatbilst satversmē, ka tā ir jauna valsts, bet Ivars Godmans ātri apklusināja, ka tas nekas, ka jauna valsts, jo Francija arī esot vairākas republikas. Pēc dažiem gadiem arī Valdis Birkaus uz žurnālistu jautājumiem, kāpēc šeit tik lēni mums iet ar to likumdošanu, skaidri un gaiši pateica, mēs veidojam, tāpēc, ka mēs veidojam jaunu valsti. Tad lūk, kas ir šī jaunā valsts? Šī vai jaunā valsts ir ne vairāk, ne mazāk, 18. Novembra savārstījums ar LPSR. Un šī jaunā valsts ir aplaupīta, jo nolaupīta abrene. Tas apgabals, ko mēs saucam tautas valodā par abrene. Abrenes nolaupīšana ir starptautisks noziegums, kuram atkal nav noilguma. Lūk tā, tātad šī vara, ja neatbilst satversmei, precīzi tas ir sestais punkts, nav bijuši proporcionāls vēlēšanas, priekš 100 priekšstāvjiem ir jābūt tā, ka ja 1% tev ir atbalstītāji, tad tu vienu vietu var aizņemt saimā. Šī vara izdomāja sākumā 4%, tā jau bija LPSR augstākās padomas vara, un pēc tās arī notika saimas vēlēšanas, kur vēlāk pārlaboja par 5% barjeru. Šī 5% barjera rāda situāciju, ka 51 deputāts, kas skaitās vairākums, saimā pārstāv tikai 45%, apmēram 45% vēlētāji. Un tā jau vairs nav demokrātija. Ja noskaita nos, ja, nu, tas ir tā nevēlēt, tas nozīmē, ka cilvēki nepiedalījās vēlēšanās, gluži vienkārši, ka netic nemaz. Tad vispār, jā. Pāri ļoti, ļoti neliels procents. Ļoti neliels procents, jā. Esošā saima pārstāv tikai, ka 20-30% Latvijas iedzīvotā. Jā, bet kāpēc tas tā ir? Un noskaita nos arī vēl nepilsoņus, ja tie, kuri netiek pie vēlēšanām, Nu, viņiem šeit nav vietas šeit. Nu, viņiem labi, jāizvēlās. Bet viņi šeit ir. Un, viņi šeit ir, jā. Un tad iznāk, ka vēl mazāk, tad knapi tie varbūt 20 sanāk vai nesanāk procentu pārstāv tikai esošā saima. Nu, šobrīd to jau pierādīja tās pašvaldība vērēšanas, ka jā. Tur... Bet raizgāja 3% nepilsoņi nav, un tad tur mazāk par 20% interesi pārstāvās.
Ja, nu lūk, tad šis laika periods pēc posms, jā, laika posms pēc atmodas ir pierādījis, ka tauta vairs netic varnešiem. Vienkārši netic. Un tikai naivie vēl iet pie urnām un mēģina kaut ko panākt. Šo varu nav iespējams mainīt atbilstoši šiem likumiem, ko viņi ir izstrādājuši. Tas ir vēlēšana likums ar 5% barēru. Tie ir likumi par aģitāciju, tie ir likumi par finansēšanu. Lūk, tie likumi visi ir uztaisīti tā, ka nav iespējams varu mainīt. Ir tikai viens variants. Visiem kopā. Liela tautas kustība, kas vēlēšana ceļā var izveidot pārsvaru tā saucamajā saimā. Demokrātija. Jā, Jūris man atgādina par demokrātiju. Mums jau tagad ir iesākuši runāt, laikam tad autors mums ir tomēr Valdis Štēns, par tautvaldību. Latviskais nosaukums – tautvaldība. Un es pilnīgi piekrītu, ka mums šis vārdiņš ir jālieto arī praksē. Tautvaldība un demokrātija ir tāds vārdiņš, ir jāatmet. Jo tas šis vārdiņš ir, nu, viņš ir degradēts jau, tas vārdiņš. Jo redz, arī bankets ar kārtīgu iedzeršanu notika demokrātiskā vidē. Demokrātiskā gaisnotē notika bankets. Salidojums notika demokrātiskā gaitotnē. Un veidā. Un lūk, un šis vārdiņš demokrātija tiek lietots gan par labu, par leit. Bet tautvaldība, tur to nevar ielikt nekur, nekādos citos rāmjos, kā viņi saka. Nevar ielikt. Tautvaldība paliek tautvaldība. Tautvaldības šobrīd mums nav. Mums satversums tas pants par tautvaldību, par demokrātiju ir kapitāli pārkāpts. Tā, tas ir par demokrātiju. Tagad ļoti daudz ir tie runātāji, ka lūk, tad jaunās partijas veidojas, ka lūk, līdz šim neviens neko nav darījis, lai kaut kas mainītos, lai mainītu šo sistēmu. Nu, tie ir klai meli tiem, kas atkal raujas pie silas. Nu, pie silas paši galvenie, kuriem ir izredzis tikt pie silas, ir tie, kurus jaunās partijas, kurus, par kurām runā panorāma, par kurām publikācijas ir tajos lielojos raikstos varas laikrakstos. Tas tiks, jā. Bet par tām jaunām partijām, kā tur Bernis rīko, vai arī kāds cits, vai Andris Oreols, par tām panorāmā nerunā. Tad viņam nav nekāda izredža arī dabūt kaut vietas. Aivar, cik partijas tagad Latvijā ir apmēram kopā? Man liekas, kāds 50 vismaz. Mums ir ļoti daudz partijas, es neesmu saskaitījis, bet nu, pārpa pussimtam, jo mums ir vietējo partija, tās pašvaldības veidotās, reģionu partijas, tās ir bezgal daudz. Kad es katrā gabalu mazā apdzīvotu, tā jau partija, salas partija, nu tāds, lai varētu pašvaldībās tur atkal kontrolēt viss. Tagad, Aivar, bojkota partija. Nu, tagad ir bojkota partija. Armand Strass un Roberts Raimo taisa bojkota partija. Jā, nu atkal smieklīgs jau tas nosaukums pats, ko tam viņš bojkotēs ar savu partiju, nezin, jā. Nevar uztaisīt partiju, ja nepiedalās. Jā, ja vispār vēlēšanas bojkotēs, nu tad vispār nav jēga, jo partijas ir tikai, lai piedalītos vēlēšanas. Vēlēšanām būtu par ko balsot, par partijām. Jā. Nebalso jau par cilvēkiem, nebalso par deputātiem, balso par partijām. Partijām. Un tad partija savus ieliksteņus, kurš tur ir stiprāks, rasnāks, bagātāks, kurš ir vairāk iemaksājis. Visi jau tiek sagatavots. Tas tiek pirmajās vietās, vai ne? Visi jau tiek savlaicīgi sagatavots, jā. Kāda tur runa vispār par demokrātiju un par ko? Tās ir bandas, partijas, nu, un tas ir vienkārši nožēlojami. Nu, bet tāda ir šodienas sistēma. Jā, tā kā cilvēki, kas ir pret šo sistēmu, jau sen ir darbojušies, es jau skaitīju jau no 91. Gada, mums ir cilvēki līdz šai dienai, pūls, un tā nav. Tie meli, ka nav bijuši cilvēki. Tikai mēs jau netiekam nekā pie vārda. Bet,
mēs neizrunājam vēl par to boikotu partiju, ko viņi cer, uz ko viņi cer. Es domāju, ka vairāk par 0,5% viņiem nav cerību. Nu, boikotu partija ar savu aplamo programmas priekšlasījumu, tur tāds aplamības, ka es laikam neiztirzāšu, kamēr nenoklausīšos līdz garlam un neapskatīšos punktu pa punktam. Nu, ja vienīgais tur, ko es sadzirdēju, veidot mums divpalātu parlamentu. Divpalātu. Ar vismaz 400 cilvēkiem. Nu, kā tur tas palāts veidosies, nu, nezinu, kā tur tā iecer ir un kā to visu izpildīt, arī viņiem nav skaidrs. Mūsu tie cilvēki, kas līdz šai dienai ir pret šo režīmu, ir pret Otrās republikas izveidošana, kurai pamatā ir starptautisks noziegums, apdrens un novopīšana un arī kolonizācija. Šīs genocīda formas divas atzītās, starptautisks atzītās. Tikmēr neko leģitīmu mēs nevaram panākt. Mums vispirms ir leģitīmā veidā jāievēl likumdevējs. Un tikai tad šis jaunais likumdevējs, ja leģitīmā veidā tas ir atbilstošs vēlēšanu likumam, Brīvvalsts 22. Gada vēlēšanu likumam. Tikai tad mēs varam kaut ko pārveidot. Ja mēs veidojam kaut ko savādāk, kā tur to boikotu partiju piedāvo, un arī visas citas partijas grib pārveidot Latviju par jaunu valsti un plaukstošu, visas tās būs, kā saka, nākotnē neleģitīmas. Nebūs leģimitāte, jo nevar radīt jaunu valsti, uz pretiesiskiem pamatiem. Mūsu tiesība akts tā ir satversme. Lūk, atkal kaut kāda kumēdiņa rādītāja ir, ka satversme nav mums ordināla un tāpēc arī neesot savas valsts. Nu, kaut kādus šādus murgus... Ne, Aivar, kur ir ordināls? Kur ir ordināls? Ordināli nav atradusi. Ir tikai kopijas. Kādas sausums? Nevis kopijas, bet ordināli neviens jau nepublicē. Orģinālo tekstu publicē valdības vēstnesī un arī valdības vēstnesī tāpat kā šobrīd visi likumi un visi dokumenti nav nekur orģināli izstādīt, viņi ir vēstnesī publicēti pēc orģināliem. Orģināls, ja skatās manā skatījumā, tad orģināls, kas parakstīts ar brīvības cīnītāju un strēlnieku asinīm, guļ zem Latvijas velēnām. Lūk, meklē tur orģināli. Kāpēc tik svarīgi ir to pateikt? Tāpēc, ka šī muldēšana, ka nav orģināli, ka nav valsts, tā jāatspēko. Toreiz, kad valdības vēstnieks publicēja šo satversmes tekstu, neviens neprotestēja, ka tas nav īstais, ka vajag kaut ko citu. Tādu protestu no vēstures mēs nezinām. Un te ir analogs variants. Tad, kad bija 1991. gada 21. Augustas deklarācija, tad gan žurnālisti tūlīt sacēla lielu trauksmu pēc publikācijas. Viņi teica, pagaid, vēstnesī, tas šī publicētā deklarācija neatbilst tai deklarācija, par ko balsoja augstākā padoma. Lūk, jo tā bija labota naktī. Naktī labota un publicēja pavisam citu. Lūk, meklējiet orģinālu. Par ko tad augstākā padoma balsoja? Augstākā padoma balsoja par Latvijas valsts atjaunošanu. Un nevis par valstiskumu, mistisku valstiskumu atjaunošanu. Par valsts veidolu kaut kādu. Nevis par juridiski tiesiski valsts atjaunošanu. 18. Novembrī dibinātās valsts atjaunošanu. Protams, mūsu pieturs punkts ir 18. Novembris, ir arī cits pieturs punkts vēl agrāk, no bez starptautiskā atzītājs mums ir 18. Novembris. Līdz šai dienai de jure pastāvoši, jo de facto ir jauna valsts. Lūk tā tad sirds sāp par to, ka šie jauno partiju veidotāji nezina vēsturi. Nu, uzstājās te Šleser partijas dibināšanā Līga Liepiņa. Un ko viņa pasaka? Viņa saka, 30 gadus NA ir pie varas.
Ko viņi padarījuši? Viņi pat nezin, ka N.A. nav 30 gadus pie varas. N.A., tā saucamā N.A., kas tur ir saimā, tā bija stipri vēlāk izveidot jau. Stipri vēlāk. N.A. īstā ir... N.A. ar Aberkuru. Faktiski. Faktiski ir biedrība. Šteina dibinātā biedrība. Šteina dibinātā biedrība. Kādā tālajā 1990, kurā tur gadā, jā? Ja? Neko man ir rakstīts sev. Tā, kuru pēc tam? Dibināta 1998. gada jā. 4. janvāri. Reģistrēta sabiedriska organizācija, reģistrēta 1998. gada 16. martā. Atkārtoti reģistrēt sabiedrisko organizāciju, reģistrēt 2002. gada 10. maijā. Statūti pieņemti 2005. gada 8. decembrī. Lūk, šeit tev ir. Un tad vairāki 10 000 cilvēki ir lasījuši Nacionālās apvienības, biedrības Nacionālās atvienības mājas lapu. Jā, nevis partijas, tā, nevis kura pašlaik sevi saukt. To nosaukumu vienkārši nozaga. Nosaukumu nozaga. Biedrība Nacionāla apvienība protestēja pret šo nozagto variantu. Taču viss palika, kā saka, bez atbildes redakcijas, un arī žurnālistiem tika tas atgādināts, un arī žurnālisti lieto N.A. abreviatūru, apzīmējot saimā esošos. Labi. Es, lai tā lieta nebūtu tā, kā es te varbūt no pirksta izzīšu, es izlasīšu aicinājumu Latvijas tautai. 2007. gada 16. martā es tūlīt to nolasīšu, lai nebūtu tā, kā te gudrie te runā, ka neviens neko nav darījis. Nacionālās apvienības vārdā. Kuras tās? Doktors Valdis Šteins. Jā, tās ir... Originālā Valda Šteina 1998. gadā. Ja? Tās jā, bet tas aicinājums tautē 2007. gadā. Dibināts ir, jā, pirms 23 gadiem. Tā, lasu aicinājums Latvijas tautē. Pēdējie notikumi, atcerieties tas 2007. gadā, tas ir pirms 14 gadiem. Pirms lielās krīzes, jā. Pēdējie notikumi valsts varas augstākajā līmenī liecina par to, ka šobrīd Latvijas tauta atrodas pilnīgi beztiesiskā stāvoklī valstī, kurā saskaņā ar satversmes pamatprincipu augstākai varai jāpieder Latvijas tautai. Tas ir mums pašiem. Pašreizējā valsts vara ir sākusi lemt jautājumus, kuriem jābūt vienīgi Latvijas tautas kompetencē. Šā gada janvārī pašreizējais ministru kabinets iesniedza saeimai antikonstitucionālu likumprojektu par jaunu Latvijas un Krievijas robežlīgumu, kas paredz atteikšanos no 1920. Gada 11. Augusta Latvijas un Krievijas miera līgumu un Abrenes novada austrumu daļas dāvāšanu Krievijai, tā rupi pārkāpjot satversmes trešo pantu. Pašreizējā saime šā gada februārī ar balsu vairākumu šo likumprojektu apstiprināja, dodot tiesības valdībai tādu līgumu parakstīt un pašreizējā valsts prezidenta to jau izsludinājusi, padarot par spēkā esošu. Tā pašreizējā augstākā valsts vara veica bez precedenta Latvijas tautas un valsts nodevības aktu. Kaut ko līdzīgu bija veikusi vienīgā Kirchensteina valdība 1940. Gadā. Pēc būtības, sākot jau ar likumdošanas izmaiņām pirms 9. Saimes vēlēšanām un beidzot ar izmaiņām valsts drošības likumdošanā, tiek īstenota augstākās varas un aiz tās stāvošo grupējumu organizēts valsts apvērsums. Nu, par valsts apkārstumu Šteins ir ļoti daudz runājis. 1920. Gada 11. Augusta Latvijas un Krievijas mierlīgums, kas juridiski joprojām ir spēkā, ir vienīgais valsts dokuments, kas apliecina Latvijas Republikas tiesisko pēctecību mūsdienās,
ko pašreizējā valsts vara atšķirībā no Satversmes un Latvijas brīvvalsts laika likumdošanas nav varējusi sagrozīt vai kā citādi piemērot savu saimnieku interesēm. Tātad atteikšanās no šī līguma nozīmē pašreizās valsts varas atteikšanos no 18. novembra Latvijas Republikas tiesiskās pēcsacības. Tās vietā apliecinot faktiski esošo Latvijas PSR tiesisko pēcsacību ar joprojām esošo PSKP un VLKJS nomenklatūras vadošo lomu tāvā. Nu, tas ir komunisti un komjaunieši. Tas nevar iznīcināt 1918. gadā 18. novembrī dibinātās Latvijas Republikas pastāvošana de jure, tomēr apgrūtina cīņu par tās atjaunošanu de facto. Šo sava 16 gadus nepacietīgi gaidītā pasūtījumu izpildi Krievija liekas beidzot ir sagaidījis, bet ne jau Abrenes zemes dēļ. Neoficiālās sarunās tās valsts vīri ir atkārtot izteikšies, ka Abrene viņiem nesot vajadzību. Zeme Krievijai arī bez tās ir vairāk, nekā tā pati spējīgi pienācīgi to apsaimniekot. Krievijai ir vajadzīga Latvijas valsts labprātīga atteikšanās no 1920. Gada miera līguma, jo tas nozīmē arī atzīt par nebijušu okupāciju, aneksiju un genocīdu. Ar visām no tā izrotošām sakām. Mēs uzskatām, ka Abrenes jautājumā nekāds referendums nav vajadzīgs, jo Latvijas tauta nekad nav vēlējusies šo savu valsts teritorijas daļu dāvāt kādai citai valstī. Jāprasa vienīgi nekavējoša šī Latvijas novada okupācijas un aneksijas izbeigšana. Augstākā vara Latvijā uzvedās antikonstitucionāli. Ja mēs arī to pacietīsim, būsim nolēmuši sevi līdzšinējai, pazemojošai, beztiesībai arī turpmāk. Būsim apkaunojuši savu tautu un valsti visas pasaules priekšā kā tāda, kurai patiesa brīvība nemaz nav vajadzīga. To mums noteikti nepiedos Latvijas brīvības cīņā kritušie un nākamās paudzes, ja tādas vēl spēs rasties. Aicinām Latvijas tautu Satversmē noteiktā kārtībā prasīt pašreizējās saimnes atlaišanu, pašreizējo valsts un ministru prezidenta atkāpšanos, kā arī leģitīmas valsts varas atjaunošanu uz 1918. Gada 18. Novembrī dibinātās Latvijas Republikas tiesiskās pēctecības pamata. Kā jau teicu, tas 2007. Gadā 16. Martā. Aicinājums Latvijas tautai. Nacionālās apvienības, sabiedriskās organizācijas Latvijas Nacionālās apvienības valdes vārdā, doktors Valdis Šteins. Lūk, tas jau bija pirms cik gadiem. Un šodien, ja kāds saka, nekas neviens neko nav darījis, tas ir tikai viens tāds dokuments. Valdis Šteins vairākus dokumentus ir publicējis mūsu mājaslapā. Arī par genocīdu, arī par robežlīgumiem. Gan man te viņi daudz ir. Tātad, nedrīkst teikt, tie, kas melo, tie arī melo. Tie meli, kas saka, neviens neko nav darījis. Atšifrēsim šos melus. Atmaskosim šos melīgos cilvēkus. Bet mēs atpakaļ ar Aivaru Andersonu, kurš ir mans šodienas viesis, raidījumā Gaismas pils. Mēs te pētam, protams, visas latviešu lietas, kāpēc mums iet tā, kā iet, bet neiet tā, kā mēs gribētu un tā, kā vajadzētu. Tātad, Aivar, turpina lūdzu nākošo, ko tu gribēji mūsu klausītēm darīt, zinām. Jā, nu mēs jau te esam to runājuši, un Aivars arī uzsvērs, un Jurs ir uzsvērs, ka Gaismas pils raidījumi priekš latviešu nācijas izdzīvošanas, apskaidrošana, izglītojošs raidījums, Gaismas pils raidījums, jā. Lūk tā, nu, tad atslodzē, pirms es lasīšu par genocīdu pret latviešu tautu, arī Nacionālās apvienības, biedrības Nacionālās apvienības publicēto 2007. Gada 16. Janvārī. Es nolasīšu atslodzē Uldis Džermans.
Un te ir 34 punkti. Ai, var pagaidīt, kas tas bija Uldi Ģermans, atgādina mūsu tautiešiem, viņi jau aizmirsuši būs. Vai 9, Uldis Ģermans. Atgādina, jā. Tas Zviedrijas latviets, kas Zviedrijas ceļoja, jā. Kad 40, laikā. Kurā 5, 44. Gadā. Jā, nu tad, kad karš beidzās, tad viņš arī Zviedrijā tur bija. Tieši es nepateikšu, kurā dātumā. Jā, nu, kādi starpība. Nu, ja tas ir kā, nu, labi. Viņš, jā, viņš savā laikā gan tikās gan ar čekistiem, savā laikā. Un, nu, viņam skatījums ir uz latviešiem un Latvijas valsti ļoti savdabīgs. Un kas jau viņi nezina, kas nezina Uldi Ģermani, nu, tad es nezinu. Nedrīkst būt tāda, ka nezinu. Es garantēju, ka lielākā daļa mūsu klausītāji nezinu. Nu, es nezinu. Jā, labi. Nu, jaunie varbūt, tāpēc, ka mūsu izglītības sistēma nodarbojas ar to, lai mēs nekā nezinātu no vēstures. Tātad latviešiem Uldis Ģermans atgādina. Pirmais, nekur nav teikts vai rakstīts, ka latvietim neizbēgam jābūt vientiesīgam. Nezinu, nav teikts un nav rakstīts. Otrais, latviešiem jāatbrīvojas no lētīcības un vientiesības. Trešais, latvieši pārāk bieži ir bijuši dažādu pavēļu un rīkojumu izpildītāji un izdarītāji, bet pārāk maz domātāji un plānotāji. Nu, tas tā, kas šodien. Tā, kas šodien notiek. Jā. Ceturtais. Jo neticamākas un neiespējamākas lietas kāds sludina un apsola, jo lielāki sekotāji bari tam rodas. Nu, tie ir tie naivie, pa ko mēs runājam, Jurgi. Piektais. Ko cilvēks apzinās un izprot, to vienmēr iespējams labot. Tātad pie prāta gaismas jānāk ir. Sestais. Ir divas iespējas raudzīties uz pasaules lietām. Tā, kā tas ir un notiek, vai arī tā, kā mēs vēlētos, lai tas nenotiktu. Nu, kā Juris, kā tu teici, vēlam... Ka mēs vēlam un uzskatam par esošo. Jā, un tajās nu, ilūzijās, tajos sapņos mēs dzīvojam sapinušies un nekādīgi negribam saprast, ka tā nav realitāte un īstenība. Un cik gadus tu jau to atkārto? Vismaz 10-15. Nu, un izrādās, ka vienalga nedaiet. Septītais. Visās lietās jācenšas pēc vienkāršības un skaidrības. Pilnīgi par to mēs arī runājam. Un ar Esteri runāju. Jo vairāk sarežģīja, jo mazāk saprašanas. Jo visas ģeniālās lietas ir vienkāršas. Tikai nu visas vienkāršās gan nav ģeniālas, to atcerēsimies. Jā, tā tas ir, jā. Gudrība nepielīp. Tas arī, tas ir ties, jā. Saka, nav kovids, jā. Jā. Tad devītais, mas un liels pēdiņās šie ieliktie vārdi. Mas un liels ir ļoti relatīvi jēdzieni, kas saistīti ar aktuālā momenta īpatnībām. Jā, tā tas ir, jā. Bieži vien lietojam nepareiz tos vārdiņus. Desmitais, kas gan var cienīt tos, kas necienīja paši sevi? Jā, to es arī esmu uzsvēris. Ja tauta necīnās par savām tiesībām, tad viņa nav šo tiesību cienīga. 11. Mēģināt kādu parādību izprast ir svarīgāk nekā to pelt vai slavēt. Lūk, tā. Tā nav gudri teicam. Parādības ir jāizpēta, jāizprot. Nu, te tā kā mūsdienās. 12. Atcerības uz kaut kādu kompromisu ar bendi pēdiņās pieder pie cilvēcisko deķību un defaitisma visaugstākajiem izpausmēm. Nu, protams, kompromis tiesību jautājumies, es uzsvērs, nedrīkst būt nekādā gadījumā kompromis tiesību jautājumos. Par to mēs esam te runājuši un es atkārtojos bez pārtraukuma. Kompromis faktiski tas ir saistīts, stipri saistīts ar nodevību. 13. Nezūdīsimies un vēl te nežēlosimies. Raudātāji un čīkstētāji nevienam nepatīk. Nu, tas ir tiesa, jā. 14. Latviešiem jāiemācās visas lietas un norises izvērtēt no latviešu un nevis svešo gudro kungu viedokļa.
atkal ļoti pamācoši Uldis stāsta, jā. 15. Latviešiem jācenšas visiem spēkiem izvairīties un neļaut sevi izmantot svešu kungu un svešu mērķu labā. Nu, taču, nu tas ir tā kā kulaks uz acis, jā. 16. Mūsu izmantotāji vienmēr cildinājuši latviešu cīnītājus kā labu un derīgu materiālu un drosmīgus karavīrus. Mēs varam pa to tikai rūkti pasmaidīt. 17. Vēstures gaitā latvietim vienmēr iepotēta paklausība un bijība pret kungiem, pazemība, pieticība un strādība. Ar visādiem līdzekļiem tam iedvesa mazvērtības sajūta. Jā, to jau arī dar arī šajās dienās un mūsdienās. 18. Latvietis necit saviem spēkiem un cieši no mazuma kompleksa. Jā, tā mēs tiekam audzināti. 19. Latvieti, mēs redzam dažādu laikmetu maiņās ar cepuru rokā, ar līku muguru, ar sieciņu padusē, bet blēdīgu smīnu ūsās. Nu, tādu mēs latvieti redzam jau vēsturē. 20. Latvietis ir gatavs aprunāt, apsūdzēt un nodot citus, ja pašam kas atlec, bet bieži vien arī, ja nekas neatlec, aiz paradumu. Jā, arī tādi latvieši mums ir, jā, bet, nu, tas ir mazākumā. 21. Latvietis ir izdarīgs, izturīgs, centīgs, nereti pārcentīgs, visādās sīkās blēdībās izmanīgs, dažkārt arī zaglīgs, bez solidaritātes un lojalitātes pret saviem kārtas brāļiem, ja katrs rauj, cik var un kur var. Jā, tas mūsdienās ir tāpēc, ka tā sabojā tā tauti. 22. Pārāk daudz latviešu piedalās un atbalsta politiskos murgus. Jā, tas ir tiesa. 23. Latvieši pārāk bieži mēd cerēt un gaidīt visu no citiem. Arī tiesa. 24. Latvieši kā čaklas darba skudrs daudz ko savāc un uzceļ, bet tad atčāpo kāds viltīgs un badīgs skudrulācis un pievāc gan visu sarūpēto, gan arī pašas skudras. 25. Pēdējos brīvvalsts gadus dzīvojam autoritārā iekārtā, kas mūs joprojām diskreditē pasaulē. Jā, nu tā tas bija to iekārti, bet tāds bija tas laikmets. Tas bija vienīgais faktiski uzplaukuma iemesls, ka savāc šitos te raustītājs, kas raustīja mūsu valsts katru savu pusi. 26. Mums nav jāmeklē atbrauc pie reakcionārām aprindām, bet mūsu pašus tikai kompromitē. Kas mūsu paši tikai kompromitē, jā. 27. Mums nav jāgaužas par savu mazumu un nevarību. Tiesa. 28. Tauta, kurai ir savi varoņi un kura tos neaizmirst, nav salaužama. Lūk. Šeit ir tas atgādījums, ka ir jāzina vēsture, jāzina savu varoņi, tad mēs nebūsim salaužami. Šobrīd viss tiek darīts tā, lai nezinātu vēsturi, un ar tie, kas te grib taisīt jauno Latviju, par to vien rūpējas, lai nezinātu vēsturi, lai nezinātu savus varoņus, lai nezinātu mūsu brīvvalsts sasniegumus un savus tiesības. 29. Ģermanim. Mīlēt savu tautu nenozīmē nicināt citas. Tā tas ir. 30. Mēs nu reiz esam tādi, par kādiem vēsture un nemitīgie likteņi triecieni mūs veidojuši. Tā tas ir. 31. Kaut arī Latvijas neatkarības posms no 18. Līdz 40. Gadam nav bez savām kļūdām un maldiem, tas vēl arvien ir pats spožākais latviešu vēstures posms.
Šo lielo vēsturisko sasniegumu neviens vairs nespēja ne atņemt, ne iznīcināt. Nekāda vara to nespēja izdzēst no vēstures lapusēm. Lūk tā, atkal atgādinājums, ka ir jāzina vēsture. 32. Bez naida un uztraukumu jāturpina pacietīgs izskaidrošanas un apgaismas darbs, lai mūsu zaudējumi nākotnē būtu pēc iespējas mazāk. Nu, lūk, šeit Radio Merkurs gaismas pils raidījums. 33. Mums jāizturas pret saviem vārdiem un darbiem atbildīgi. Visas mūsu muļķības un neapdomības var tikt vērstas pret mums pašiem, mūsu tautu un valsti. 34. Darīsim savu darbu ar jautru un spītīgu prātu. Nekad nezaudēsi humoru. Nu, jāatgādina, tas Uldis Ģermans ļoti daudz. Vajag meklēt rakstos, viņa grāmatas ir izdotas Latvijā. Bet es gribu atgādināt, ka ne jau tikai Radio Merkurs izglīto. Mums taču ir avīzīt DDD 19 gadus, kas izdod jau. Tiek izdot 19 gadus, kur... Daudz cilvēki pat nezina, ka tāda avīze vispār daudz pat vienīgā nezina. Latviešu avīze. Vienīgā, kur tiek izglītoti un rakstīts tas, kas nekur netiek rakstīts. Rakstīts tas, kas tiek slēpts no tautas. Rakstīts par noziegumiem pret Latvijas valsti, par tautu. Rakstīts mūsu tiesību normas. Lūk, DDD avīzīt. Nu, ja nelasa, negrib zināt, tas nozīmē, ka tā tauta, kā tiek viens kārtīgs vīrs, to es vēlāk apskatīšu, ir jāzina vēsturi vienkārši. Tā, mēs pabeidzam Juli Ģermanu. Tā, es apsolīju tagad rakstu Nacionālās apvienības pilnvarojumā valdes priekšsēdētājs doktors Valdis Šteins 2007. gada 16. janvārī. 2007. gadā. Atkal jau sen. Nevis kā viens otrs iedomājas, ka mēs neko neesam darījuši. Jā, tātad pirms 14 gadiem. Raksts ir tāds. Genocīds pret latviešu tautu. Un tas ir domāts. Atklāts aicinājums Latvijas Republikas Saeimas deputātiem un Eiropas parlamenta deputātiem no Latvijas. Lasu. Eiropas Savienība gatavojas pieņemt likumu, kas paredz kriminālu atbildību par holokausta noliekšanu. Pat par šādu vēstures faktu noliekšanu. Mēs savukārt vēlamies atgādināt Eiropas Savienībai un Latvijas Saeimai par genocīdu pret latviešu tautu, kas ir smagākais noziegums pret cilvēci, kam nav noilguma. 1940. Gadā pēc Latvijas valsts okupācijas PSRS ne tikai ieveda Latvijas teritorijas savu karaspēku, bet arī pēc neatkarīgas valsts likumīgās varas institūtu sagraušanas laika gaitā iepludināja Latvijā simtiem tūkstošu kolonistu PSRS pilsoņu. Šis 1949. Gada Ženēvas konvencijas par kara upuru aizsardzību 49. Panta norma pārkāpums tika izdarīts ar iepriekšēju nolūku radīt latviešu tautai tādus dzīves apstākļus, kas vērsti uz tās iznīcināšanu. Latvijas pilsoņu masveida slepkavības un deportācijas minētā kolonistu iepludināšana nepārtrauktami atbilst genocīda definīcijai. 1948. Gada konvencijā par genocīdu nepieļaujamību un sodīšanu par to. Konvencijas 4., 5. un 6. pāns apliecina konvenciju ratificējušu valstu arī PSRS apņēmību veikt starptautisku izmeklēšanu, sodīt starptautiskā tribunālā vainīgos par genocīdu plānošanu, organizēšanu un izdarīšanu. Atgādināsim, ka jau bez minētajiem noziegumiem atbilstoši konvencijas 2. un 3. panta būtībai genocīds ir arī privāti īpašam un izveidojušos tautsaimniecības struktūru iznīcināšana, svešas pilsonības,
ideoloģijas un valodas uzspiešana. Tautas garīgo spēku, kultūras, morāles, valodas un nacionālās pašapziņas graušana. Tādu apstākļu radīšana, kuri veicina nacionālās identitātes zaudēšanu jauktajās ģimenēs un apzināta pamatnācijas ģimeņu dzīves apstākļu pasliktināšanās. Noziedzīga Latvijas dabas bagātības izlaupīšana un apkārties vidus sagandēšana. Lūk, tas viss ir genocīds. 1949. Gada konvencijas 51. Panta pārkāpums bija latviešu jauniešu iesaukuma obligātā kara dienesta okupācijas armijā. 1949. Gada Ženēvas konvencijas 51. Panta pārkāpums ir Latvijas Republikas pilsonības piešķiršana kolonistiem. 1949. Gada Ženēvas konvencijas 51. Panta pārkāpums ir Latvijas Republikas pilsoņu un valsts īpašumu izpārdošana kolonistiem. Šo noziedzīgo pusgadsimtu ilgo darbību rezultātā latviešu īpatsvars Latvijas teritorijā, neskaitot anektēto Abrenes novadu, ir sarūcis no gandrīz 80% līdz turpat 50%. Lūdzam izstrādāt un pieņemt likumu par kriminālu atbildību, par genocīdu pret latviešu tautas noliekšanu. Ka šāda noliekšana ir krimināls sodām un ārvalstnieki, nepilsoņi, kuri to noliedz, ir izraidāmi no Latvijas valsts. Lūk tā, Nacionālās apvienības pilnvarojumā valdes priekšsēdētājs doktors Valdis Steins. Un atkal tā ir biedrība Nacionālā apvienība, nevis tur Saimā sēdošie nodevēji. Nodevēja viņi tur ir, viņi nerunā par šīm būtiskām lietām, lai gan viņi to zina jau no 90. Gada, no 89. Gada. Es domāju, ka daudzi nezina, pat diemžēl, jo tur ir sastājušies tādi ikriņi un sprūkstiņi. Nu, tie, kas zināja, tie ir jau tagad malā, tagad jaunie ir, un arī negrib zināt, nemaz tur jau tā lieta. Lai gan viņi zina, es viņiem atgādināju, esot tur pie senioriem, pie NA senioriem piedaloties tajās sapulcēs, viņi zina. Nu, konkrēti ar vienu no deputātiem runāja, viņš saka, Aivar, viņš saka, ja es par to runāšu, viņš saka, tad man izmetīs ārā. Nu, man jau izmet ārā, tāpēc, ka es to zināju, un tāds, kas zina, to nedrīkst pieturēt tēvzmē brībai rindās. Es pārāk daudz zināju laikam, tāpēc man arī izmet, jā. Jā, es te vēl dažs teikums nolasīšu no doktors, Latvijas ziņā akadēmijas doktors vēsturē, jūras, goda doktors vēsturē, Indūs Ķēniņš. Viņam te garš raksts par vēsturi, un te ir arī tas izcelts, tauta, kas necenšas iepazīties ar centēvu vēsturi un sirmo literatūru, tā tauta necenšas dzīvot. Nu, tas šobrīd tas ir redzams, ka mēs necenšas dzīvot, bet gribam kaut ko jaunu, nesaprotam veidot, radīt haosu cilvēku smadzenēs un arī dzīvē. Kāds ir vēstures priekšmetu mācīšanas mērķis? Veidot brīvi, valstiski atbildīgi personi, savas zemes patriotu, bet to var veikt tikai un vienīgi balstoties uz nacionālajām vērtībām, vienlaikus izprotot, ka tās savukārt sakņojas visas Eiropas un pasaules kultūras vērtībās. Lūk tā, ja Latvijas vēsture netiek izdalīta kā atsevišķa mācība priekšmets, nacionālais aspekts, tāpat kā līdz šim, gluži vienkārši izšķīdīs internacionālajā katlā. Skolēns nespējas izdalīt nacionālās vērtības no vispārējiem. Līdz ar to tas paslīdēs garām viņa apziņai. Nu, tas ir, arī šodien tas notiek. Latvijas vēsture nemāca, nav jābūt cilvēkiem apziņā. Te ir atkal par to, par tieši, kas, kāpēc jāzina vēsturi. Jā. Aivar, es tev gribēju... Te ir garš raksts, jā. Aivar, pagaidu. Es tev gribēju teikt, ka vārds, pats vārds, nacionāls, nacionālais,
tas jau ir faktiski mūsu apziņā saistās tikai ar, es pat nezinu īsti, nevar atrast, ko viņš aizvieto vārdu. Atceries, padomu savienībā bija sestajūs novoznačēņie, visvienības nozīmes objekti un rūpniecības objekti un iestādes, un bija mestnovo republikānsko novoznačēņie, ja? Atceries, tādas kategorijas, tas nozīmē, pārvaldība sēdēja Maskavā, tie bija kungi un komandēja fronti, bija tādi uzņēmumi, viņš tikai šeit Latvijā uz vietas atradās. Un bija vietējie, kur vietējiem kundziņiem ļāva lemt, ko un kā darīt. Protams, paprasot vispirms tiem Maskavas kungiem. Bet tagad, ja gribu teikt, ka tas ir valstiska mēroga, piemēram, tāpat biblioteka. Kāda nacionālā biblioteka? Pasaka man, kas ir nacionāls šajā te bibliotekā? Agrāk tā saucās Viļa Lāča vārdā, nosauktā Latvijas valsts biblioteka. Nu, principā tā bija Latvijas valsts biblioteka. To bez Viļa Lāča varam iztikt. Tas viens no rakstniekiem, kāds bija padomu laikā mums te vēlams un tās lietas bija. Ne? Bet tagad ir nacionāls teātris un viss. Un tas vārds nacionāls ir vienkārši diskreditēts. Jā, par to es gribēju arī teikt, jo es pirms raidījumu par to iedomājos gan par demokrātiju, ka tas vārds mums ir jāizmet no vispār no leksikas ārā, jārunāja par tautvaldību. Un arī nacionālisms, un vārds nacionāls arī mums ir jāatmet. Mums ir latviskais vārds tautiskums, un piemēram Nacionālo biblioteku varētu nosaukt, nevis varētu, bet vajadzētu nosaukt par tautas biblioteku, jeb Latviešu tautas biblioteka. Vienkārši tautas biblioteka. Pagaidu, valsts biblioteka. Valsts biblioteka, un nevis nekāda nacionāla. Aivar, bet nacionāls, tu saproti. A, jāatmet šis vārtiņš no mūsu leksikas, jāatmet. Jā, tagad mums ir nācija. Nācija. Mums ir tauta. Ja Latvijas nācija, kas ir Latvijas nācija? Tas ir viss tas kopmītnes tipa, krieviskas teikt, brots, nu tas ir tāds savākums, kopums, bars, daudu tautību brodis, bērni. Brodis savākums, jā. Bet ar nacionālo tam nav nekāda sakara. Tas, ko sauc pa Latvijas nāciju, tā nekāda sakara. Šī nācija, tā Amerikas nācija, šī nācija. Ar nāciju viņi aizvieto vārdu valsts gandrīz vai, un pilnīgi viņi nelieto ne tur, kur vajag, un pilnīgi pat nesaprot, ko mums tas vārds nozīmē. Ir. Tas ir latīņu vārds. Nation, tauta, ja? Jā. Mums vajag to latvisku pateikt, tā varbūt kaut kā sapratīs, bet runājot par naciju, ne, tas ir jāatmet tas vārdiņš, tāpat kā demokrātija jāatmet. Mums ir tautvaldība un tauta. Ļoti vienkārši. Arī satversmē ir rakstīts tautas vara. Lūk tā. Jūras uzliks muziciņu, un tad mēs apskatīsimies demogrāfisko stāvokli. Citādi būs tā, ka Valdis Steins stāst, un es nekā, it kā es nezinātu, kā te notiek. Labi, es arī pastāstīšu. Protams, skumīga, un skumīga ir meitenēja salauzt sirdi, bet nu ko darīt, ir arī tā. Bet mēs šeit, lai mēs paši šeit nebūtu salauzti ne garā, ne miesā, var cakot, mēs turpinām ar Aivaru Andersonu, raidījumu Gaismas pils, un pa ko tā Aivaru tagad turpinājumā mēs runāsim. Es vēl pabeigšu, jā, es jau pateicu par demogrāfiju. Es te noskaitīšu, kas skaits, kas grib pierakstīt, lai paņem zīmulu, tad varbūt dažus tādus skaitļus, jā, kurus der zināt un kurus der atgādināt, ja satiekās ar vienu, otru un trešo. Ir tāds skaitļi, kurus vajag atgādināt vienkārši cilvēkiem. Tā, es vēl izlasīšu nobeigumā tā Induļa Ķēniņa, Latvijas ziņā akadēmijas godu doktoru, to rakstu nobeigumu. Jebkuras teritorijas lielākas vai mazākas vēstures sākas ar tās vides geogrāfiskās ainavas veidošanās pirmsākumu, savukārt cilvēku sabiedrības, tās materiālās un garīgās kultūras, kā arī politiskā vēsture, no tā vēsturiskā laikmeta, kad šajā konkrētajā teritorijā ienāca un apmetās pirmie tās iemītnieki. Tas attiecinājums uz jebkuru mūsdienu valsti un tās tauta neatkarīgi no tās etniskās sastāv. Nu, mēs jau te laikam runājam par 12 000 gadiem, it kā mūsu tā vēsture.
Vismaz Dainis tā liecina. Latviju Dainis to liecina. Tā, nobeigumā vēlos citēt Guntaru Catlaku. Te ir citāts. Ir jāizprot, ka savā pirmatnējā funkcijā vēsture ir stāsts, kas vērsts pagātnē, bet domāts mūsdienu cilvēkam, lai izstāstītu būtiskas lietas, kas mēs esam, no kurienes nākam un kur ejam. Un šajā sakarībā minēšu arī kādu senu, bet ļoti būtisku atziņu. Tauta, kura nezina savu vēsturi, pārstāja būt par tautu, kļūstot par vienkāršu pūli. Nemaz jau nerunājot par to, kas saprast, kas notiek pašlaik, var tikai tad, ja zini, kāda ir šo notikumu vēsturi. Citāda beigas. Šo atziņu var vēl papildināt ar Kornvalda atvārdiem. Tikai tas, kas savu tēvu zemi pazīst, var to patiesi mīlēt. Lūk, tādas ir publikācijas, tādas tika izplatītas, pa tādām maz kas zin. Par tādām domām, jo, redziet, mums jau tāds gaišos spēks, kāda mums ir bijuši pagātnē un arī mūsdienās, atsevišķi cilvēki to publicējuši, par to jau nu, kaut kā apiet, nepārunā, nav jāzina. Jāaizmirst, jā, nu mēs ar Jurdu esam bijuši dažās konferencēs, kur noziek zilu brīnumu, kā mēs jau stāstīts, ka mēs bijām terminoloģijas konferencēs, apspriest par terminoloģiju. Sagrozīto jēdzienu valstī mēs dzīvojam. Un te, pareizāk, te man jāpasaka tā, spoguļu karaļu valstī. Jā, un te man jāsaka tā, ka mēs dzīvojam valstī, kur valda demokrātija, demagoģija un naudas vara. Lūk tā, visapkārt mums ir pērkamās dvēseles. Un ko nozīmē pērkamā dvēsele? Tas nozīmē pārdot dvēseli, un kas rodas bezdvēseles radījums, ko tautā sauc par sātana radījumu. Un tāda mums ir vairumā ar pārdotām dvēselēm naudas, ko mēs šobrīd saucam par naudas varu. Labi, tātad es tad lasīšu tas par demogrāfiju. Par demogrāfiju sāksim tā. Pagājušā gada griezumā, mēs esam zaudējuši cilvēkus 23,416 cilvēku gājuši zudumā. Tas ir pa pagājušo gadu. Pa 20. gadu, jā. Tikai pa 20. gadu, 23 tūkstoši. Nu, tāda mērena pilsētiņa. Jā, mīnusā. No 1990. gada līdz 2021. gadam mēs esam zaudējuši 850,198 cilvēku. Nu, tuvojas jau muļjonam. Šodien mēs esam zaudējuši uz šodien jau 13,834 cilvēks. Uz šodien mēs šogad esam zaudējuši jau 13,000 cilvēku. Uz šodien mums ir salīdzinot ar 90. gadu zaudēti 836,364. Tas ir ieskaitot vakardienu. 836,364 cilvēki. Miruši mums ir šogad 17,017 cilvēki. Tas ir uz vakardienu. Šogad miruši 13,827 cilvēki. Tas ir uz šogad. Migrējuši mums ir gājuši zudumā 8,480 cilvēku. Stāvoklis mums ir tāds, ka vidēji mums dzimst 51 cilvēks dienā, bet mirst 75 cilvēki. Katru dienu. Jā, mirst 75. Tas ir attiecība tā, divi dzimst, trīs mirst.
Katru dienu mūsu iedzīvotāju skaits vidēji samazinās par 61 cilvēku. Pēc 1990. Gada mums visu laiku ir mīnus rādītājs. Pirms tam visu tos gadus mums nebija mīnusos. Padomijas, jā, nebija mīnusos. Sākot no 90. Gada aiziet mīnusos. Tur sākumā tur 0,5% un tagad mums ir jau 1,5% mīnusos, ja mums iet. Tas ir mūsu veiksmes tāds. Visus tos gados, jā, nu veiksmes tāds ir tāds, ka mēs esam samazinājušies jau par, par 836,364 cilvēku uz šodienu. Nu, tātad gadu laikā 23 tūkstoši, mērena pilsētiņa. Tad kāds ir demografiskais stāvoklis attiecībā uz vīriešiem un sievietēm? Mums vīrieši ir 46%. Sievietes 54%. Traks stāvoklis. Sievietes ir vairāk nekā vīrieši. Uz 100 vīriešiem 117 sievietes. Drīz mums būs jāpieņem likumi, kuras parādnieks imāns ierosināja. Jā, pa daudz sievību, ko darīt. Jā. Nē, nu, te stāvoklis ir dramatiski. 100 vīrieši, 117 sievietes. Nabaga sievietes, un ko lai viņas dara? Un viņam gribas taču bērniņu dzemdēt, lai būtu viņai pēcnācējs, rūpēties. Mūžīgā dzīvība, lai turpinātos. Lai būtu mūžīgā dzīvība, bet 100 vīrieši, un tie paši pusenti neauglīgi, jā. Nespējīgi. Nu, sievietes arī gan ir tāpat, jā. Un šajā laikā, kad mums ir tāds stāvoklis, mums kas notiek? Praidi, priecājās. Nemaz nerunāja par to, ka ģimenes jēdziens ir sagrozīts. Divi kaks stūmēs aiet kopā un nosauc sev pa ģimeni. Jā, un lesbas. Jā, nu mēs jau runājam, ka demokrātija tas nedara, ka vajag tautlēdzību. Mēs runājam par to, ka nacionāls jānumā ar tautu, tautisks, tautiskums. Nu, tagad jāpaskatās, kas tad ir ģimene. Gudri cilvēki teikuši, ka ģimene sākas no laulāta pāra un trīs bērniem. Tad tā ir normāla ģimene. Ja ir tikai divi bērni, tas nozīmē, ka viņi atražojas tikai pēcnācējs. Bet ņemot vērā to, ka mums ir puse tikai auglīgu, vīrieši vien apmēram, nu tā zinātnieki konstatējuši, tad iznāk tā, lai mūsu valsts pastāvētu, lai būtu cilvēku valstī, kas šo valsti kop un saimnieko. Tad katrā ģimenē, kas ir spējīgi uzturēt savus bērnus, ir jābūt vismaz 4-5 bērniņiem, lai valsts neiet zudumā, bet mums jau iet zudumā. Lūk tā, atbalsta programmas no varas puses, lai ģimenes būtu kuplas, lai ģimenēm būtu tomēr iespēja izdzīvot. Nu tad jādomā tā, ka tam lesbietēm un pediņiem vajadzētu tomēr šķirties no 50% ienākumiem. Viņiem jāmaksā 50% nodoklis. Puse viņiem jādod ir. Puse sev, bērni, pusi bērnam jādod. Jā, valsts fondā jāliek bērnu uzturēšanai. Redz, nevis dot diviem šitādiem te muļķiem bērnu audzināt. Nē, kategoriski jā. Pret. Kategoriski jā. Pret. Vai tu kaut bez bērnu nodoklis bija pie padomijas pat? Bija, jā. Nu jā. Tas bija tāds simbolisks nodoklis. Jā, simbolis, bet vajag riktīgu bez bērnu nodoklis. Obligāti tā, lai var bērnu uzturēt. Sabiedrības interesēs, lai palīdz cilvēkiem, kuri... Ne, sabiedrības interesēs, tautas interesēs, valsts jā, interesēs. Jā. Tādam, kurš nevar, jeb negrib, nu tam ir jābalsta tās, kurš grib un var. Obligāti. Nu, pediņiem un lesbētiem tas ir 50% no algas nost. Uzreiz? Uzreiz, jā, nost un caur. Tad nebūs aiz pediņiem. Jā. Nu, tā tas ir, jā. Šodien mums valstī ir 1,860,135 cilvēku. Nu, tādi dati šodien. Tā, mēs jau parunājam par to, ka mums ir demagoģijas vara, naudas vara un pērkamās dvēseles
sakarā ar naudas var, mums ir kapitāls, pērkamās dvēseles. Mēs jau apskatījām par šiem meliem, ko izplata jaundibinātās partijas, jaundibinātie spēki, ka neviens neko nav darījis līdz šim. Lūk, tā, mēs tos melus esam atmaskojuši jau kaut cik. Nu, Juris te iepriekšējā raidījumā, man te atzīmēts ir, viņš kaut kā garām ejot ar Šteinu runēt, runēja par miršanu, ka mirst cilvēku kā mušas. Nu, tur varēja tā saprast, ka it kā, nu, tas nebija saprotams sevišķi. Mirst kā mušas no kādām slimībām, no sirds un atvintām slimībām. Mirst no vēža, mirst no citām slimībām, mirst no pašnāvībām vairāk nekā no avārijām uz noslīkušiem un avārijās cietušiem. Mirst no pašnāvībām. Lūk tā, un ja tā tas turpināsies, šajos melos dzīvojot, un cilvēkiem nezinot, kas te patiesībā notiek, tas ir nezinot vēsturi, tad arī tā tas būs. Tā, mēs tas demogrāfiju apskatījuši. Tad es varu nolasīt vēl vien sakarā robežu līgumu, arī ko mēs esam darījuši. Es varu biju Nacionālās apvienības vietas, arī Juris Lapinskis Nacionālās apvienības valdē bijām. Valdes priekšsēdētājs doktors Valdis Šteins 2007. Gada 16. Janvārī. Izmeklēšanas komisija par robežlīgumu ar Krieviju. Latvijas Republikas Saeimas deputātiem atklāta vēstuli ierosinājums. Lūk tāds bija Nacionālās apvienības pilnvarojumā. Godātie Saeimas deputāti Latvijas valdība grib veikt atkārtotu uzbrukumu Latvijas Republikas de jure robežai un ignorēt jau 1920. Gada 11. Augustā noslēgto mieru līgumu ar Krieviju. Jau iepriekšējās valdības bija sagatavojuši un turējuši slepenībā jaunu antikonstitucionālu robežlīgumu ar dziļu vēlmi uzdāvināt daļu no Latvijas teritorijas Abrenes novada Krievijai. Pateicoties tam, ka iejaucās mūsu un citu organizāciju zinātnieki un sabiedriskie darbinieki, dotais dokuments parādījās atklātībā un likās, ka Latvijas valsts nodevība tika novērsta. Pagājis gads un jaunais robežlīgums atkal tiek sildīts pēdiņās. Valdības slepenajos kambaros. Vārējot no malas izskatās, ka notiek izmisīgi meklējumi, kā piekrāpt pilsoņus un daļu no viņu īpašumu uzdāvināt Krievijai. Publiski jau izskanējusi ideja, ka nobalsošanu par pievienošanos Eiropas Savienībai pasludināt par tautas akceptu jaunai robežai, kas ir absurds un tik baltiem diegiem šūts pārvalks un pašu kauna traipa, kas neiztur pat pašu galma politiķu kritiku. Pilnīgi pretēji tiek iztūkot ASV prezidenta Buša vēlme palīdzēt sakārtot robežlīgumu ar Krieviju, kad viņš skaidri un gaiši pateica, ka nekādas Jaltas vairāk neatkārtosies, tātad vairāk nekādas aizmuguriskas vienošanās ar Krieviju. ASV prezidents atzina, ka Jaltas vienošanās bijusi kļūda un tās turpinājums nav iespējams. Viņš pauda nožēlu par rietumu demokrātiju, kapitulāciju, totalitārā komunistiskā režīma priekšā, noslēdzot Jaltas līgumu. Mēs visi skaidri zinām, ka ASV nekad nav atzinusi Latvijas aneksiju, un līdz ar to tā nekad nav atzinusi okupācijas laikā izdarītos valsts robežu grozījumus. Mums ir pamatotas aizdomas, ka Latvijas valdība neizmanto ASV pasniegto roku palīdzēt atrisināt robežlīgumu, bet darbojas pretējā virzienā. Mūsu uztrauc gan šis fakts, gan slepenība, gan vēlme apkrāpt pēdiņā satversmi, gan vēlme par katru cenu atdot daļu Latvijas Krievijai daļu atdot. Kādi spēki stāvais visa šī antikonstitucionālā akta,
Vai tā nav Latvijas valsts nodevība? Ja ir, tad kas ir šīs nodevības īstie organizētāji un izpildītāji no paša sākuma līdz šai dienai? Lai ieviestu skaidrību dotā antikonstitucionālā likuma sagatavošanā, mēs pieprasām izveidot parlamentāru izmeklēšanas komisiju, kas izvērtētu slepeno robežlīguma tapšanu un mēģinājumu uzdāvināt Latvijas teritorijas daļu Krievijai. Izvērtēt šo gadījumu, vai tas nesatur valsts nodevības pazīmes, un ierosināt vainīgo organizatoru un izpildītāju sodīšanu. Lūk tā, 2007. Gads. Nu, kā ja mēs esam vairāk kā te runājuši, nu nodevība nodevības galā. Sākot no pašas atmodas sākuma. Valdim Šteinam ir, var atrast, internetā viņa raksta par šo Latvijas tautas nodevību, par Latvijas tautas frontas nodevību. Kā tas viss notikās? Viņam tāds garāks raksts ir. Nu, viņš jau ir savos raidījumos šeit, Merkūrā, par to es stāstīs bezgal daudz. Diemžēl jāatgādina, ka Ģērmans teica, ka notikumi, Uldis Ģērmans atgādināja, ka notikumi ir jāizvērtē, jāizprot. Ja to nedar, nu tad šie kakla kungi ar mums dara, kas ienāk viņiem prātā. Ko grib, to viņi arī dara ar mums. Un tas ir, tā ir nodevība, nodevības galā. Lūk tā, tad to es izlasīju, pa genocīdu es arī izlasīju. Un tagad Saeimas deputātiem atkal 2007. Gads, nu mīļa cilvēki, nu tad cik 2007. Gads? Mēs visu to darījām, kur tauta bija, kur ir šie gudrinieki, kas tagad pārmet, ka nekas nav darīts. Kur šie gudrinieki ir? Es pats 4 reizes startējis Aimā, Saeimas vēlēšanā. Tikos ar cilvēkiem, bet nebija jau nekādas iespējas tikt rādio un televīzijā, jo tur varēja 5 minūtes runāt par uzdoto tēmu, nevis par to, ko mēs gribam. Nu tad jāatgādina, es laikam jau esmu runājis par to, kā tas bija pirms 6. Saeimas vēlēšanām, kad es startēju no Demokrāta partijas saraksta. Nu, gadījās tā, ka mums raidlaiks Latvijas radio netika piešķirts. Nu, tur bija Marģeris Martinsons vainīgs. Un tad brīvās Eiropas žurnālisti, Iveta Mediņa, teica, viņš saka, nu kā, ieliksim jūs raidījumā brīvā Eiropa. Jūs varēsiet izstāstīt visu. Mēs trijā tā aizgājam uz radio brīvā Eiropa. Nu, stāstījām, Anita Dimantā tur nolasīja dzejolīti, Ilmārs pastāstīja par, Drulis Ilmārs pastāstīja par programmu, nu, tad, bet Ivat Mediņš saka, viņš saka, bet ar ko tad jūs atšķiraties no visām pārējām tām partijām, ar ko tad jūs tā īsti atšķiraties? Nu, tad man bija jāstāst, ar ko mēs atšķiramies, ka mēs esam par leģitīmu Latvijas valsts atjaunošanu. Nevis tādu, kā tur tagad pašlaik mums ir fiktīvi. Nav noticis pārējais periods. Nu, ziniet, es vakarā klausos brīvās Eiropas ierakstu to, ko ierakstīja, bet tas... Izkoriģējuši. Tas, ko es teicu, ar ko mēs atšķiramies no visām pārējām partijām, tas bija izgriezts sārā. Nu, tad jāatgādina, man pie viena, ko es tagad stāstu, jāatgādina, ka pirms 5. Saeimas vēlēšanas man bija kaut kāda, nezinu, vai tiešām kāds to man tur vad vai kā, bet gadījās ar brīvās Eiropas šefu, Uldi Gravu, apsēsties pie viena galdiņa cēsīs, runāja Māris Grimbats toreiz cēsīs, apsēdos pie viena maza galdiņa cēsīs kafēnīcā, un es Uldim Gravam saku, prasu, jautāju. Es saku, kāpēc brīvā Eiropa nerunā par Latvijai būtiskām lietām? Viņš saka, tad Amerika mūs aiztaisīs ciet.
Aiztaisīs ciet brīvā Eiropa, ja runās par būtiskām lietām. Tā tad, lūk, tā, arī brīvā Eiropa varēja ļurināt viskaut ko, tikai ne par tām būtiskām lietām. Un kādas mūsu būtiskās lietas? Mūsu būtiskās lietas ir sava valsts. Un atkal tad man jāatgadina vēl viens fakts, ko es zinu, ko es dzirdēju. Mūsu tautfrontieši ceļojot pa Eiropu atmodas laikā, klāstīja savu programmu tur tiem politiķiem, bet tie politiķi viņiem jautā, viņi saka, kāpēc jūs negribat savu valsti atjaunot, kāpēc jūs gribat jaunu valsti? Jums taču būs milzu problēmas, gan ar pilsonību, gan ar izglītības jautājumiem, gan ar cilvēku jautājumiem visādiem. Jums taču tur naidīga tauta ir, iebrucēji ir. Kāpēc jūs gribat jaunu valsti? Kāpēc jūs negribat savu valsti? Jums taču būs milzu problēmas. Un lūdzu šīs milzu problēmas mums ir 30 gadu garumā. Bet lūk šādi fakti no tautas tiek slēpti līdz šai dienai. Lūk tā. Tā kā redziet, Amerika tais ciet brīvā Eiropa. Nu, tad man, tad ja grib runāt par tādām lietām, mums būtiskām lietām, par mūsu tiesību jautājumiem, nevis par interesu jautājumiem, bet par tiesību jautājumiem, par kuriem nedrīkst būt ne kompromiss, ne arī apspriežam. Tiesību jautājumi nav apspriežam. Tiesību jautājumi vienkārši jāizpild, jāizteno. Tad jāatgādina vēl, es jau esmu atgādinājis, kad Vairviķi Freiberg ciemojās Amerikā pie prezidenta Buša, atgriezās mājās, panorāmā viņai jautāja žurnālisti. Nu, vai jūs runājat arī par integrāciju, par naturalizāciju ar Bušu? Vai ir viņš Freiberg panorāmas raidījumā atbild? Jā, mēs runājam. Mums jārada precedents šajos jautājumos. Kāds tad ir šis precedents? Nu, to jau viņi, protams, nesaka. Intervija beidzās. Bet precedents ir tāds, ka var iekarot, ka var iepludināt savus cilvēkus, kolonizēt var, un pēc tam visu padarīt likumīgu. Ko nozmirklumīgi? Tā kā šodienas Amerikā indiāņi ir likvidēti, vietējie pamatiedzīvotāji, un viņi likumīgie saimnieki, lielākoties žīdi baņķieri, kas sabrauca Amerikā tur, un laupītāji un zagļi, kur bēg no Eiropas, no Eiropas tiestas, ja, atrada sev mājvietu. Nu tad iznīcināja padziņu tos indiāņus tālāk un iekundējas un iefīrējas tādu pašu kolonizātoru, kā mums no austrumiem. Diemžēl, bet to nekādīgi nevar saprast cilvēku un negrib atzīt. Jā, nu tā, tas bija no austrumiem. Jā, nu, es jau ievēroju pašu pirmos melus atmodu sākumā. Man uzreiz momentu. Un melu bija ļoti daudz, bet pašu pirmie meli bija, kad Rolands Rikards uzkāpa universitātē, uzkāpa tribīnē un pateica, viņš saka, tautas skaitīšanas dati, tas bija 1989. Gadā tautas skaitīšana, viņš saka, tie, viņš saka, laboti. Viņš saka, mēs saskaitījām 50,2%, bet tad bija zvans no augšas un pateica, ka tas esot jāizlabo presē uz 52%. Nu, redziet, cik viņi bija pārbījušies, ka bija 50% latviešu tikai, 50,2, tika izlabot uz 52%. Tie bija pirmie meli. Kāpēc jāmelo? Kāpēc patiesības slēgt? Atmodas sākumā bija sauklis, tikai tīra patiesība mūs var glābt. Nekāda slēpšanās, nekādi kompromisi. Nu, lūk, tā. Mēs esam izaugiši tādi, ka mēs tiekam, ar vien vēl tiek slēpts. Ministri šajā Covid afēras laikā, ministri kabinets sēdes, brīžām viņi zādāja naktī, ir slepenas. Tur žurnālisti siekšā nelaiž. Slepenas. Ko viņi runā? Kā viņi spriež? Pieņem noteikumus ar likumu spēku. Noteikumus viņi pieņem ar likumu spēku. Šīs tiesības ar likumu spēku ir tikai saimai, likumdevējām, bet viņi pieņem noteikumus ar likumu spēku. Un saima klusē, lūk, kā to, lai to nosauc, atkal par nodevību.
tautas priekšstāvu nodevību. Viņi atļauj ministru kabinetam darīt, kā grib. Kā viņiem ienāk prātā. Nu, bet tad jāpadomā, vai tik tur atkal nesēž pērkamās dvēseles, kas par to saņem kārtīgu samaksu. No vēstures jau mēs zinām, ka tādas lietas ir noķertas, ka tiek algoti atsevišķi deputāti, jau atsevišķi frakcijas, vai tās bija oligarhu naudas, vai kādas citas naudas, lai pieņemtu attiecīgas lēmumus, lipumus. Nu, to sauc, kā viņi mums sauc to, par uzpirkšanu, ne uzpirkšanu, pa korupciju, jā. Ārzemēs to sauc par lobēšanu, bet mums par korupciju. Mēs ar Aivaru Andersonu, atpakaļ Radio Merkurs ēterā, un turpināsim mūsu raidījumu gaismu pils. Lūdzu, Aivaru. No Aivars jau, kā saka, cilvē to vēsturi, atmodas laiku vēsturi, kā tas bija un kā nekas nav pamākts. Es vēl esmu lasījis tagad šo jau, bet nu, šiem gudriļiem, kas te tais, grib jaunu satversmi taisīt un jaunu valsti taisīt, tiem šis nav zināms. 1990. Gadā, 28. Septembrī, Latvijas Universitātes lielajā aulā notika konference, kas bija veltīta latviešu nācijas izdzīvošanas un atzīmšanas problēmām. Lielā aula toreiz bija pārpildīta. Cilvēkiem bija interese tomēr. Lasīšu to rezolūciju un tad komentēšu varbūt vēl kaut ko. Zinātnieskās konferences Latviešu nācijas izredzes rezolūcija 90. Gadā. Dažādos aspektos izvērtējuši Latviešu nācijas izredzes konference secina, ka Latviešu etniskās pastāvēšanas apdraudētība nav mākslīgi radīts pārspīlējums, bet traģiska un nežēlīga īstenība. Latvieši savā zemē kļuvuši par skaitlisku minoritāti, sociāli-psiholoģisko vidi nosaka un deformē sveša mentalitāte. Demografiskajiem procesiem attīstoties līdzšinējā virzienā, dažu gadu desmitu laikā latvieši var pārvēsties no nācijas par izmirstošu tautiņu etniski raibā Latvijā. Pastāv nopietni neatgriezeniska asimilācijas procesa draudi. Agonizējošā padomju sistēma neļauj un pašreizējās pārējais laika varas struktūras nav spējušas prognozēt nācijas likteni, kā arī izstrādāt un uzsākt radikālu un rezultatīvu nacionālo politiku. Iesakņojušās vēsturiskās tradīcijas stabila ekonomika, juridiskās koncepcijas un likumi paši par sevi nenoteiks un neatrinās latviešu nacionālās problēmas. Latvieši kā nācija var pastāvēt vien savā nacionālajā valstī, patiesi neatkarīgā Latvijas republikā. Latviešu nācijas pastāvēšanai un uzplaukumam jākļūst par valstiskās politikas vadlīniju. Uzskatām, ka pašreizējās tautas kustības galvenais saturs ir cīņa par nācijas izdzīvošanu. Stratēģiskais mērķis – tautas nacionālās valsts atjaunošana. Bez šī satura un mērķa aktivitātes zaudē jebkuru jēgu. Meklējot sabiedrotos cīņā par faktisku neatkarīgu, taktiska apsvērumu dēļ nedrīkst aizmirst mērķi. Nav pieļaujuma atteikšanās no nacionālajiem kritērijiem tajā politiskajā darbībā, kas noteiks nākotnes Latvijas veidolu. Mēs vēršamies pie Latvijas varas struktūrām, augstākās padomes, pilsoņu kongresa, ministru padomes, Latvijas komitejas pie politiskajām organizācijām, kas šajās struktūrās pārstāv latviešu tautu, pie Latvijas tautas kongresa, Latvijas tautas frontes kongresa, Latvijas nacionālās neatkarības padomes ar sekojošām prasībām. Pirmkārt, nav pieļaujama Latvijas Republikas pilsonības likuma pieņemšana augstākajā padomē.
Šo jautājumu var lemt tikai Latvijas Republikas pilsoņu un viņu pēcnācēju ievēlēta saima. Gan tagad, gan nākotnē latviešu nācijas interesēm kaitētu slēpts vai atklāts pilsonības nulles variants. Pilsonība var piešķirt ņemot vērā kvotu, kas pilsoņu kopumā nodrošinātu stabilu līdzsvaru, pārsvaru latviešiem. Īpašumu privatizāciju veicam vispirms atjaunojot likumīgo īpašnieku vai to mantinieku tiesības, atdodot tiem īpašumu vai izmaksājot kompensāciju uz jauno īpašnieku rēķina. Privatizējot valsts īpašumu, priekšroka dodama latviešiem vai Latvijas Republikas pilsoņiem un to pēcnācējiem. Trešais punkts. Pētāma un vadāma nacionālā apziņa un pašapziņa, veicinot nacionālo ideālismu. Ceturtkārt, Latvijas Republikai jābalsta latviešu kultūras un izglītības attīstība, nodrošinot sociālu pilnvērtīgas, iekšēji brīvas, atbildīgas, produktīvas personas tapšanu. Piektais, Latvijas Republikas valdībai ir jānodrošina latviešu valodas pilnvērtīga reāla funkcionēšana visās sociālās dzīves jomās, kā vienīgai valsts valodai. Sestais punkts, veicama pastāvīga latviešu nācijas stāvokļa analīze, sekojot pārmaiņām tajā. Uz šīs izpētes bāzes izstrādājams valstisks nācijas saglabāšanas politikas projekts. Ne tikai tauta, bet arī varas struktūras un valdība ir atbildīgas par nācijas likteni. Pieņemts Rīgā 1990. gada 28. septembrī. Lūk, tas bija vairāk kā pirms 30 gadiem. Kas no tā ir noticis? Nav ne pētniecība, ne nodrošināt Latvijas nācijas attīstība, saglabāšana, nacionālas valsts atjaunošana nav notikusi, bet šī satura un mērķa aktivitāte zaudē jebkur jēg. Lūk tā, jebkuras aktivitātes, ko šodien veic tie jaunpartiju veidotāji, ja nav mērķis atjaunot savu valsti, nacionālu valsti, tad arī vispārējām nav nekādas nozīmes. Praksi liecina tā, ka mēs ejam mazākumā, jau cik mums zaudēties, jau te nosauci, cik mēs esam zaudējuši jau iedzīvotājs. Drīz būs miljons, šobrīd 836 tūkstoši zaudēti. Lūk tā. Tā kā nav nekādas programmas, lai būtu dzimstība, lai atgrieztos mājās, lai vairotos, lai atbrīvotos no kolonistiem, kas tur 9. maijā bļau pa nezin kādām tiesībām. Lūk, tas viss jāņem vērā. Diemžēl mūsu vara to nedara. Nedara. Tā, un vēl jau mums ir Valdis Šteins, aptēlis Nacionālās apvienības pilnvarojā, Valdis Šteins. Te ir uz pusotri lapusēm sīkiem burtiņiem rakstīts aicinājums Saeimas deputātiem nepieļaut jauna robežlīguma parakstīšanu Krievijā. Nu, es jau te nolasīju tos pareizos, tur iepriekš jau tur to Nacionālās apvienības aicinājumu. Jāsaka tā, ka šis aplamais sauklis, kad mums abreno vajadzīja, kas tika izplatīts šajā laikā, kad notika robežlīguma parakstīšana, ka šis aplamais sauklis, ka tur nav vajadzīs, ka tur tika krievien dzīvo, man jāatgādina, ka tauts skaitīšana pirms kara parādīja, ka tur abrens apriķiņ tajā apgabalā vairumā dzīvo latvieši ar savām mājām, ar saviem īpašumiem, savām kapsētām, ar tevu rakto aku, ar mātes stādītu ābeli.
Tur bija 56% latviešu dzīvoja. Tā bija mūsu pilsoņu zeme. Tiesības viņiem tur apmesties sakarā ar 20. Gadu miera līgumu. To nolaupīja. Šis starptautiskais noziegums ir genocīda noziegums, kuram nav no ilguma. Tātad redziet, mums viss vēl ir priekšā, mūsu cīņa nav galā. Cīņa vēl par savu valsti, par savām tiesībām nav galā. Un tāpēc man ļoti nepatīk, ka visur tiek apspriest tikai interešu jautājumu, bet nevis tiesību jautājumu. Mums tāds vārdiņš, kā es jau esmu atgādinājis, cik reizi jau Radio Merkurā, tāds vārdiņš kā tiesības praktiski nav dzirdams. Lūk, tādā mēs Latvijā pašlaik dzīvojam. Mums nav savas valsts. Mēs esam pārkāpuši 1., 2., 3. un 6. pantu satversmē. Mēs neesam suverēni. Ja vēl pirms, nezinu, cik tur gadiem atpakaļ, Godmans teica, ka šobrīd tā nav iespējama suverenitāte, ka suverenitāte jādalās ir, pasaule tā ir izveidojusies, nevis izveidojusies, bet izveidota tā pasaule varmācīgi ir, ka mums jādalās ar suverenitāti. Tagad nesen, dažus gadus atpakaļ, es dzirdu, ka mēs savu suverenitāti, satversmē nociprināto suverenitāti, mēs esam deleģējuši Eiropas padomei. Lūk tā, Eiropas padome nosaka. Tātad padomu vara mums joprojām turpinājas. Bija Maskavas padomu varas, tagad ir Eiropas padomes vara Latvijā. Ko Eiropas padome nolēm, ar to mums arī jārēķinās, un to jau mūsu pakalpiņu ātri izpildi. Nav mums nec demokrātijas, nec suverenitātes. Nec tautas varas, mums nav, kā saka, kā tagad jālieto pareizi, nav mums tautvaldības, tautai nav nekāda teikšana. Mēs jau redzam šobrīd, ir tā, noteikti tā saucamā vakcinācija, kas nav vakcinācija, bet vienkārši špricēšana, ir acīm redzams, ka vairākums negrib, iestājas pret vairākums tautas, to negrib piedalīties šajā eksperimentā. Tas ir eksperiments, jo tās vakcīnas nav zinājums, pēc cik ilgi laiku viņi iedarbosies un kā viņas iedarbosies, vai viņas vispār iedarbosies un kā viņas iedarbosies. Tas nav zinājums, bet vairākums nevēlas. Bet ko dar Saeima, ko dar ministra kabinets? Ignorē tautu, vairākumu ignorē. Uzspiež, varmācīgi. Nu, ar, protams, ar glumiem līdzekļiem, ne jau ķer un grāb, bet redzēt, labi, ka tā loterē vēl, loterē tā izgāzās, bet redzēt, ir taču tāda lieta. Tagad mēs redzam, kā tur ar to aglonu ir, ka daļa ir iekšā, daļa aiz vārtiem stāv. Pat Dievu tā kunga vietnieku uz zemes virs nevar nokārtot šo jautājumu, lai Dievu radības cilvēki varētu vienot tur apmeklēt to Dievnam. Nav šīs vienotības. Daļa aiz vārtiem paliek. Tikai tāpēc, ka, lūk, nav vakcinēti, kā viņi saka. Es jau lietošu to vārdiņu labāk špricēti. Tas būs pareizi, jo šī ķīmisko vīlu savienojums, tā nav vakcīna. Vakcīnas ir tās, kur ir novājināts vīrusu. Šeit nav ne vīruse novājināta, šeit vienkārši ķīmisko elementu savienojums. Ko katrs ražotājs tu izvēlās, kā viņi tur taisās tos savienojums. Bez zināmām sekām var tikai nojaust, kāds tur varētu būt sekas. Par to zinātnieks strīdās, un tāpēc nevajag teikt, ka tas ir zinātniski pierādīts, ja zinātnieki ar vienu vēl par to strīdās. Tātad nav pierādījumu, skaidru pierādījumu nav, jo zinātnieki ar vienu vēl strīdās. Un zinātnē, uzticēties zinātnē, ja par to viņi tur strīdās par vienu, otru, trešo pozīciju, nu nevar. Jo bieži vien zinātnieki strādā ne jau tautas labā, bet biznesa labā. Tiek izgudrots ar vienu jaunas slimības, lai varētu ražot attiecīgas tabletes.
ja mēs senči tikām galā ar vienu otru slimību, dzerot tēņus vai vēl kaut ko citu, tad, lūk, vajag izdomāt jaunas slimības, lai varētu ražot tabletes. Un tas ir milzu biznesa. Un tagad izdomāju šo saucamo pandēmiju, kas nav nemaz pandēmija. Es jau te nolasīju skaitļus, ka mums dzimst 51 cilvēks vidēji un mirst 75 cilvēki. Šis skaitlis 75 ir pilnīgi nemainīgs. Man ir no marta mēneša sākuma pierakstīt līdz šai dienai. Mirst katru dienu 75 cilvēki. Daždien 74. Nu, daždien 76. Bet pamatā mirst 74 cilvēki. 74, citur, pat 75. Tātad 75 cilvēki mirst katru dienu, neatkarīgi no kaut kāda tur Covida. Neatkarīgi. Vai ar Covidu tajā dienā miruši divi ar Covidu, nevis no Covida. Vai divi. Divi vai 12, pilnīgi vienalga, skaitlis 75 nav mainījies. Es katru dienu pierakstu, cik ir mirušie. 75 nemainīgi. Tātad redziet, te ir meli, ka ar Covid šodien 12 mirušie. Nu, nav viņi. Viņi miruši ar Covid, bet miruši no asinsvāda, plaušu slimībām, no vēža, no visa kā, tikai ne no šī vīrusa. Ja jau būtu vīrusa, tā pandēmija, tad skaitlis nemitīgi palielinātos mirušo skaits, bet šis mirušais cilvēks skaits nemainīgs, un nemainīgs viņš ir 10 gadu garumā. Arī pirms tam, kad nebija šī vīrusa, šis skaitlis bija 75. No agrāk, pirms 10 gadiem bija 78, bet tad bija attiecīgi 4 miljoni vairāk cilvēku. Bija kaut kā 240-250 tūkstoši cilvēku bija vairāk. Nu, tad bija 78 pirms 10 gadiem. 78 nemainīgi katru dienu rādītājs bija. Tā kā redziet, mēs dzīvojam demagoģijas, jeb skaidri runājot, melos dzīvojam. Lūk tā, un lai kāds pasaka, ka es meloju, lai pasaka, ka es fake ziņas izplatu. Nu, nezinu, mums vēl laika bišķiņ ir. Nezinu, varbūt nolasīt tādu skaistu rakstu, kas ir 92. Gadā. 92. Gadā, pirms tām saucām saimas vēlēšanām. Mācītājs Kārlis Zuika, kas zin šo gaišo cilvēku, tas sapratīs, ka viņš runā tīro patiesību. Kārlis Zuika, mācītājs, viņš šeit bija, piedalījās aktīvi arī mūsu pasākumos dažādos. Es lasu, labi. Ar to arī beigsim raidījumu šodien. Atgriežoties no Latvijā pavadītās vasaras, ar daudz izredzēta un piedzīvota, jūtos aicināts izteikt savas domas par tik bieži dzirdētā un debatētā pilsonības jautājuma problēmām. Ļaužu valodas un rūpes saistās ar dažādiem atklātībā izteiktiem pilsonības kārtojumu variantiem, bet ir sevišķi ap nulle variantu vai kādiem tā kosmopromisa ieteikumiem. Man nav zināms, kurš nācis klajā ar jau minēto nulle variantu, lai kārtotu tā ietvaros Latvijā iebraucēju pilsonības jautājumu. Šāda nulle varianta šķiet pasaulē šim ir pilnīgi nepazīstama un parādās pirmo reizi. Tas izraisīs, kā Latvijā tā ārzemēs dzīvojošo latviešu starpā plašas diskusijas, arī neapmierinātību un neizprotamību. Pēc maniem uzskatiem un pārliecības ņemot vēro pašreizējo stāvokli Latvijā, Nulu variants ir kvalificējams kā sātaniskais panta, kura tiešais un patojas, kā sātaniskais pants, jā, kura tiešais un patiesais tulkojums nozīmē, ka latviešu tautai nav uzspiests iznīcības zīmoks, tiek uzspiests, vai, kā es lasu, tam ļoti sīki burtiņi, ka latviešu tautai tiek uzspiests iznīcības zīmoks uz visiem laikiem. Nulu varianta pielietošana Latvijā iebraucēja pilsonības sakārtošana nav tikai vienkārši bez interesē
pret latviešu tautu, bet tas arī pilnīgi runā pret 1949. Gada 12. Augusta Anno Mītnē Ženēvā pieņemto konvenciju, ko parakstīja un ratificēja vairāk nekā 50 valsts, to starpā arī PSRS. Piemērojot šo Latvijā esošajam stāvoklim, šo vispārējo cilvēku tiesību deklarāciju, starp citu nosaka, ka okupācijas armijai jāizvācas no ieņemtās teritorijas, kā arī līdz ienācējiem, kuri nav tās valsts pilsoņi. Šī konvencija arī deklarē, ne tikai pamatnācijai ir tiesības noteikt savus valsts iekārtu un liktenu. Tātad nesen Latvijas Republikas pilsoņu komitejas izdotais uzsaukums, kas arī šobrīd atrodas manā piederībā un skar Saeimas vēlēšana tiesības tikai Latvijas pilsoņiem. Okupants un kolonizators ārā no Latvijas pilnīgi atbilst Anno konvencijai. Nevienam par to nevar būt iebildumi, bet gan tikai piekrišana un pateicība par šādu latviešu tautas interesēs slavējumu nostāju. Ar minēto visiem skaidri saprotams, ka liekot nulu variantu vai arī kādu izdomātu kompromisu darījumu pilsonības jautājumā, kas neatbilst Anno konvencijai, ir nedemokrātiski un pamatnācijai nepieņēmami. Par šādu patvaļīgu iznīcību Rietumu valstis, kuras ir konvencijas loceklis un par tās pildīšanu negrozām iestājas, varētu atraut Latvijai katru paredzēto ekonomisko palīdzību. Ir ļoti svarīgi, ka šāda Anno deklarācija pastāv, un kad Latvijas valdības pārstāv ar to būs pamatīgi iepazinušies, tad atkritīs visi nekam nederīgie un nenozīmīgie varianti. Atkritīs arī strīdiņi, debates, veltīga dārgā laika, kavēšana un grūtības, arī neskaidrība okupācijas armijas izvākšanā un līdz ienācēju jautājumu kārtāšanā. Ja ārlietu ministrs kungs nesen atbraucis no ASV Rīgā norādīja, ka prezidents Bušs esot norūpējies, neminot gan par ko, tad ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir jaunradītais nulls variants, kas radīs prezidentam pamatotas rūpes un raizes, jo tas neatbilst Anno deklarācijai un apdraud latviešu kā tautas patstāvību. Pret ienācējiem Latvijā prezidentam līdzjūtībai nevajadzētu būt, jo jāpieņem, ka viņš taču zina, ka tie dzīvo daudz labākos apstākļos nekā paši latvieši savā zemē. Iebraucēji ērti iekortelējušies uz Sibīriju izsūtīto latviešu dzīvokļos un vasarnīcās vai jauncelto dzīvokļu blokos, kamēr pamat iedzīvotājiem jāmitinās bēniņos un pagrabos, bezcerīgi gaidot gadu desmitiem uz piemērotu dzīvokli, lai daudz maz cilvēcīgi varētu pavadīt savas dzīves dienas savā zemē. Nav nepat tīkami dzirdēt, kā ASV prezidentam beidzot iesāpējusies sirds par latviešu tautas traģisko likteni. Kaut Baltijas valstu neatkarības atzīšana viņam dzima ar pārāk neapskaužamām mokām. Šīs sirdsapziņas atmoda prezidentam, ja tāda vispār bija, diemžēl nāca par vēlu un neviens pārāk neiepriecināja, jo 50 gadus tā bija letarģiskā snaudā. Neviens no ASV prezidentiem nav gribējis saskatīt un turēt par nepieciešamu iestāties pret brutālai un svešai varai pakļautās latviešu tautas beztiesīgumu un tās iznīcināšanu drausmīgajās Sibirijas vergu nometnēs un čekas pagrabos visnecilvēcīgākajā veidā. Dzird zināms, ka mūsu draugi pēdiņās iestājas par mums, tādi nekad nav bijuši, un ja piepieši, kur izplaukuši, tad tie jāvērtē pēc darbiem un nevēc nenozīmīgiem, tukšiem vārdiem un solījumiem. Vai tad latviešu tauts nicinātājiem, apspiedējiem, vajātājiem, kurus ietver un paredz nulls variants, ir dodam Latvijas pilsonību? Absurdāks nekas nevarētu notikt. Ja tas tiešām pieļauts, tad tā būtu augstākā mērā
necienība, negods un pazemojums latviešu karavīriem, kuri cīnījušies par savas tautas neatkarību un brīvību. Tā būtu otrā nāve kritušajiem Latvijas brīvības cīnītājiem, vergu nometnēs un čekas pagrabos nomocītajiem un gadu tūkstošu tecējumā mūžībā aizgājušām latviešu ciltīm, kas ar darbu, ciešanām, uzupurēšanos un pašziedošanos iznesu tautu brīvības rītausmā. Aizmirst mūžībā aizgājušais ir otrā nāve. Neviens nav cīnījies, ne ziedojies, lai svešinieki valdītu par latviešu tautu un zemi, tās pilsētās un laukos. Dievs ir radījis tautas, arī latviešu tautu, un tās dzīves vietu norādījis Ventas, Lielupes, Daugavas, Gaujas un Baltijas jūras krastos. Tā ir tiesīga būt kungs šai Dieva dāvātajā zemes nalā un veidot savu dzīvi pēc saviem ieskatiem, pēc sava latviskā gara. Nevar būt kāda cita un skaistāka Latvija kā tā, kuras pilsoņi atrod sevi mīlestībā un uzticībā darbā un pašziedošanā viens otram savai tautai un tēvzemei. Vienīgais un pareizais pieņēmums, kā kārtot pilsonības jautājumu Latvijai, ir tas, ka 1940. Gada Latvijas pilsoņi un viņa pēcnācēji ievēla Latvijas valsts saeimu un tā risina pastāvošās problēmas, ieskaitot pilsonību, ņemot vērā apvienoto nāciju deklarāciju par cilvēku vispārējām tiesībām. Pie šī varianta latviešu tautai stingri un negrozāmi jāpaliek. Šī raksta autors kopā ar daudziem citiem latviešu karavīriem bija iesaistīts otrajā pasaules karā. Nav cīnījies par tādu savas tautas un tēvzem nākotni, kuru noteica svešinieki. Par nākotni, kad tauta ir pakļauta tādiem cilvēkiem, kuriem neinteresē latviešu valoda, kuriem nav latviešu tautas un zemes mīlestība, kur labprātīgi nedarbojas, neziedojas Latvijas patstāvībai un labklājībai, kuri nav lojāli Latvijas pilsoņi. Lūk tā, 1992. Gads, mācītājs Kārlis Zuika, kāds viņam precīzs skatiens, un viņš atgādina apvienoto nāciju konvenciju par vispārējām cilvēku tiesībām, kuras tiek Latvijā ignorētas līdz šai dienai. Nezinu, vai viss, ko es šodien lasīju, vai tas viss ir saprotams. Darīts ir ļoti daudz, un tie, kas saka, nekas nav darīts, tie vienkārši ir meļi. Jeb arī viņi pilnīgi ignorē vēsturi un pilnīgi ignorē mūsu dižgarus, kas jau pirms 100 gadiem ir rakstījuši par Latvijas nākotni, pirms 100 gadiem un vairāk kā pirms 100 gadiem par latviešiem, par viņu tiesību normām kādas, līdz kamēr brīvības cīņās mēs dabūjam savu valsti. Nezinu. Acīmrot lielu neziņu. Arī dzīvē es esmu saticis cilvēks, kas nezin, kas ir tautas fronta. Kas tā tāda fronta bija? Nezinu vienkārši. Kaut ko ir dzirdējuši. Un tādi pat saimā sēž, kas nezin, kāda bija atmode, kāda bija uzdevumi, varai sēž saimā un kaļ likumus. Un tais koalīcijas. Valdis Štēns jau sen teica, ka ir viens pūķis ar vairākām galvām. Kāda mums tagad tā ir? Kad likvidē tautas fronti, kas sastāvja no daudzām organizācijām, likvidē ar godmaņu ieteikumu, ka jātais ir daudz partiju sistēma, lai būtu viedokļu daudzveidība. Bet tautas frontē jau šī viedokļa daudzveidība bija. Uztaisīt daudz partiju sistēmu, daudz viedokļu, vairāk kā 20 partijas. Nu, bet saimā visas netiek, puse tikai tiek. Nu, tad puse tikai no viedokļa daudzveidība, puse tikai tiek saimā. Bet saimā, kas notiek, notiek veidot koalīcija. No viedokļa daudzveidības tiek, vispirms jau ir pozīcija un opozīcija, un pēc tam ir koalīcija. Un kas ir koalīcija? Koalīcija tas ir jau viens viedoklis. Paldies par uzmanību. Un jūras jau beidz raidījumu. Paldies par uzmanību. Lai mums gaišas dienas gaida.
Bez cīņas nav uzvara. Teikšu paldies Aivaram Andersonam, teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem par pacietību un uzcītību. Noklausoties šo mūsu raidījumu atkārtojums svētdien pulkstens pusdesmitos līdz pusdivpadsmitiem un arī sestdien svētdienas naktī no dieviem līdz četriem, tiem, kuri ir Austrālijā un Amerikā, kuriem ir nakti, kad mums ir diena notrādi, un tātad uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos, uz sadzirdēšanos.